Mūsu mācības Vasaras akadēmijā balstījās uz ideju, ka vislabāk cilvēks mācās caur savu pieredzi. Mūsu pasniedzējas Inga Pāva un Zana Oliņa mācīja mums to, lai sāktu skolā mācīt vidusskolānus. Vispirms jāsaprot pašiem, kā tad īsti mācāmies. Mūsu projektam radniecīgi projekta kolēģi mācīja mums tieši to, kāda ir pieredze no viņu pieredzes personiskā strādājot jau gadu skolā, kā tad būtu vislabāk mācīt mazos bērnus, lielos bērnus, jaunām zināšanām un ar mūsdienīgām mācību metodēm. Mani savāk atmiņā palika nodarbība, kuras laikā mēs mācījāmies apgūt spēles un mācījāmies, kā skolēnus atkal mobilizēt darbam, tad, kad viņi ir noguruši, teiksim, 20 minūtes mācoties stundas laikā, un kādus vingrinājumus viņiem dot, vai viņi spēja atkal mazliet atpūsties un pēc tam atkal sākt koncentrēties darbam. Mēs daudz diskutējām par piemērotākajām mācību metodēm, par vērtēšanas veidiem, iepazināmies ar mācību priekšmetu standartiem, programmām, tematiskiem plāniem un arī mācību grāmatām, cik tās ir ļoti daudzveidīgas. Un, protams, paši arī plānojām savu priekšmetu mācību stundas, un tās arī viens otram vadījām. Atbildes uz šiem lielajiem pamatjautājumiem, kas, kam un kādā veidā tiek mācīts, mēs ieguvām caur praktisku pētīšanu, piemēram, ar praktizējušu bioloģijas un dabazinības skolotāju un metodiku Daigu Kalniņu. Mēs pētījām vietējā dīķī ūdens dzīvniekus un pētījām arī ķērpu daudzumu uz kokiem. Tas mums pašiem deva tādu kā pārliecību, ka bērniem ir jādod iespēju aptaustīt un pašiem praktiski izmēģināt. Vasaras akadēmijas laikā katram programmas dalībniekam bija iespēja iegūt pirmo pieredzi skolotāja amatā. Mēs vadījām stundas bērnu jauniešu programmā Saulgrieži. Mēs vadījām stundas pārējiem programmas dalībniekiem. Šī pieredze ļāva mums pārbaudīt teoriju praksē, sajust, kā tas ir strādāt ar pusauģiem, skaidrot tā, lai viņi saprot, stāstīt tā, lai viņus aizrautu, un vadīt skolēnu darbu tā, lai visi būtu ieinteresēti un aizrauti. Mums katram bija vairākas iespējas to darīt, un katru reizi to mēs darījām arvien labāk un labāk. Vasaras akadēmijas klasotības nodarbībās mums bija iespēja padomāt par to, kādi noteikumi un kādi priekšnoteikumi ir vajadzīgi, lai ik viens skolēns varētu sekmīgi mācīties un labi justies klasē. Tas, kā mēs to darījām, bija pirmkārt mēs paši izspēlējām un iejutāmies dažādās problēmas situācijās un tās analizējot izstrādājām iespējamos variantus, kādi varētu būt problēmu risināšanai. Otrs, kas mums bija, ko mēs darījām, mēs visu Vasaras akadēmiju katru dienu iejutāmies viens no mums klases audzinātāja lomā priekš pārējiem. Un tas bija arī tas veids, kā mācīties, kā organizēt mūsu pašu darbu, kā piemēram ņemot jau to, kas būs skolā. Vasaras akadēmijā vēl pirms tikšanās ar mentoriem un direktoriem bija iespēja uzzināt, kā skolu sistēma darbojas kā tāda. Tad, ko no jaunā skolotāja sagaida skola, skolēni, izglītības ministrija, kāda ir noteikumi, prasības, kas ir jāievēro, un dažādas situācijas, kādas mums varētu sagaidīt. Kas nemāk atpūsties, nemāk arī strādāt. Tāpēc mums ārkārtīgi svarīgi Vasaras akadēmijas intensīvo mācību laikā bija kvalitatīvi atpūsties un emocionāli atjaunoties jaunam darba cēlienam. Un šāda iespēja mums tika dota kopējos pārgājienos ar dziesmām un desiņu cepšanu pie ugunskura, kopējās ekskursijās uz Alūksni Alsuķu vasaras nometnes laikā vai uz Saldēm fabriku druvas nometnes laikā, kopējā džeza vakarā, kurā mēs baudījām džeza mūziku un skaitījām viens otram Šekspīra sonetus, sportiskās aktivitātēs, Vasaras olimpisko spēļu laikā vai aerobikas vakarā vietējā jauniešu nometnē Alsuķos, vai vienkārši neformālās un draudzīgās sarunās vienam ar otru vai ar angļu kolēģiem no līdzīgas programmas druvas nometnes laikā. Vasaras akadēmija līderības kursa sākumā mēs daudz domājam un runājam par to, ko nozīmē būt līderim, un arī to, ko katrs mēs saprotam ar vārdu līderis. Vakar nodarbību cikls, ko vēlos sasniegt es, mums deva iespēju padomāt par to, kāds līderis vēlos būt es. Tā piemēram pie bijušās Hansabankas vadītājas un iespējamās misijas patroneses Ingrīdas Blūmas atziņām pieder tas, ka pozitīvisms vairo pozitīvismu,
kā arī tas, ka iemācīties un iemācīt var pilnīgi visu. Biznesa ētikas konsultants Atis Zakatistovs mums mēģināja parādīt, ko nozīmē vadīt pārmaiņas un kādā veidā aizraut cilvēkus, lai tie sekotu tev tur, kur tu vēlies viņus aizvest. Skolotājs un mācītājs Andrejs Mediņš runāja par sevis iepazīšanu un cilvēku mīlestību dažādās pat ekstremālās situācijās. Savukārt radošais masu ietekmes speciālists Ēriks Stenzinieks vēlreiz atgādināja par to, ka ir tik daudz lietu pasaulē, kuras nevar iemācīties no grāmatām, bet var sadzirdēt un saklausīt cilvēkos ar pieredzi, turklāt bieži vien ar tieši atšķirīgo un citādo pieredzi. Pats būtiskākais noturīgam cilvēkam un līderim ir saprast sevi, ieklausīties gan sevī, gan citos. Tādēļ par emocionālajā inteliģences jautājumiem mēs daudz runājam ar Betiju Putniņu. Pats būtiskākais ieguvums Vasaras akadēmijas līderības kursos gan bija iespēja klausīties, jautāt, iesaistīties un domāt par tēmu, kas ir tas, ko vēlos sasniegt es.